Ja jums šķiet, ka latviešu kino ir noticis vien Jāņa Streiča vai Rolanda Kalniņa Ziedu laikā, vai ka ar Juri Poškus un Aiku Karapetjanu Latvijas jauno laiku kino vēsturi ir apstājusies, tad man jums jāsaka, ka Kultūras akadēmiju ik pa 4 gadiem absolvē jauna kino cencoņu paaudze. Kādu mākslu veido topiešie kino mākslinieki, pašlaik otrā kursa studenti, devās noskaidrot Jānis Lācis. Kino novele, viena kadra filma, pašportrets, tās visas ir jauno audiovizuālās mākslas otrā kursa studentu filmu tēmas. Kursa vadītājs profesors Pēters Krilovs studentu veikumu raksturo kā principu katru skolas uzdevumu izveidot kā mazu un nobeigtu mākslas darbu. Pagaidām mums diezgan labi izdodas, saglabāt to individualitāti, tā lai tas nebūtu zem vienas ķemītes, noķemēts viss, bet protams, kad ir grūti, jo ir ļoti milzīgi tagad jau ir ietekme sevišķi audiovizuālā mākslā ir nepārtraukts klišejs. Man filma ir pašportrets, kas bija skolas uzdevums un tā ir tā kā tāds atmiņu savirknājums vai tādas nākotnes vīzijas, kas varētu būt manā vecumdienā. Nepilnu 2 gadu laikā studenti ir radījuši aptuveni 100 filmas. Ne visi no viņiem mēģinās ielausties pašmāju kino režijas vidē. Kursa programma ir elastīga, tāpēc studentiem būs iespēja karjeru attīstīt gan kā operatoriem, gan kā video inženieriem. Taču pagaidām top neapšaubām mākslinieciskās, bet mācību filmas. Jānis Lācis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.